Karīna, es tev atgādinu, ka, ja mēs aizmirsus, man šodien pēc raidījuma ir svinības paredzētas Latvijas televīzijas foijē. Jā, to noteikti nevar aizmirst, jo tik tiešām Latvijas televīzija šodien oficiāli sāk savu 70. Sezonu. Ko tad jaunu tā nesīs skatītājiem? To mums tūliņ pastāstīs Latvijas televīzijas valdes priekšsēdētājs Ivars Priede un arī galvenā redaktore Sigita Roķa. Labrīt, kolēģi! Labs rīts, jā. Nu, jāsāk varbūt tādu nedaudz drūmāku, skumjāku lietu. Jaunās sezonas priekšakarā esam saņēmuši diezgan pamatīgu arī tādu kritikas pļauku. Režisors Alvis Hermans mums pārmet, ka esam valdošās kliķes apkalpotāji. Vēlāk atradās arī citi piebalsotāji, kas vēl piebilda, ka Latvijas televīzija pat pati ir valdošās kliķes sastāvdaļa. Cik jūsuprāt tas ir pamatoti un kāda tad ir tā Latvijas televīzijas kā sabiedriskā mediju vieta un loma šobrīd? Varbūt patiešām esam kaut kādā ziņā pazaudējuši asumu vai zobus? Nu, varbūt es teiktu tā, ka pirmkārt patīkami, ka Latvijas televīzija un sabiedriskie mediji vienmēr būs aktuāli. Tas nozīmē, ka mēs esam pietiekoši nopietni un svarīgi sabiedrības dzīves sastāvdaļas veidotāji. Otrkārt, manuprāt, ka ir jāsaprot, kāda ir sabiedrisko mediju loma pēc būtības. Man šķiet, ka mūsu uztver kā tādus laimes lāčus, kas ieradīsies sūnu ciemā, izdarīs visu un katru individuālo mājasdarbu, atrisinās katra problēmas, arī sabiedrības problēmas atrisinās. Mūsu uzskata par tādiem kā problēmu atrisinātājiem pēc būtības. Manuprāt, mūsu uzdevums ir informēt sabiedrību, pasniegt informāciju, piespiest katru sabiedrības locekli vērtēt, pieņemt lēmumus un rīkoties, nevis darīt to cilvēku vietā. Lai nu kā, manuprāt, šāda diskusija vienmēr ir apsveicama. Kritika vienmēr ir jāuzklausa un jāskatās, kur mēs varam pilnveidoties, un vienmēr būs lietas un vietas, ko mēs varam darīt labāk. Tā kā kopumā es šādu te diskusiju vērtētu ļoti pozitīvi un neredzu nekādu tādu lielu problēmu pēc būtības. Tad, kad jādodās uz Saeimu vai valdību cīnīties par finansējumu, par budžetu nākamajam gadam, televīzijas vajadzībām, vai tiešām ir tāda sajūta, ka jūs uztver kā kliķa sastāvdaļu un apber ar naudu? Ziniet, ja mēs būtu kliķes sastāvdaļa, mēs droši vien nebūtu vienā no pēdējām vietām Eiropā, ja skatāmies uz finansējumu apjomu. Tā kā mums sarunas, tad, kad tās ir, viņas vienmēr ir pietiekoši sarežģītas. Mums ir jāpierāda, jāstāsta, kāpēc ir vajadzīgs viena vai otras lietas finansējums. Nu, piemēram, tagad kaut vai septembrī domāju, ka varbūt vēlākais oktobrī būtu jābūt skaidrībai attiecībā uz diviem kritiskiem, gan Latvijas televīzija, gan Latvijas radio lēmumiem. Viens ir sabiedrisko mediju apvienošanās. Ir jābūt skaidrībai, tad vai apvienosimies, un ja apvienosimies, tad kad? Otrs ir nemazāk svarīgs jautājums, kāds tad būs sabiedrisko mediju finansēšanas modelis. Tas arī ir ļoti kritiski, kaut vai tādēļ, lai medijas spētu ilgtermiņā nodrošināt plānošanas procesu, lai mēs zinātu, nevis piemēram oktobrī, septembrī, kāds būs mūsu nākamais gads, bet piemēram 3 līdz 5 gadus uz priekšu jau būtu pietiekoši labi veikti aprēķini, apstiprināti plāni, lai mēs varētu pietiekoši straujiem soļiem izmantot abu mediju potenciālu, tai skaitā arī strateģiski attīstoties. Es domāju, ka jā, līdzīgi kā visa sabiedrība šobrīd ar to naudu, kas ir, mēs cenšamies izdarīt labāko, ko spējam ar tīru sirdsapziņu. Sigit, jā, kāda tad būs 70. Sezona Latvijas televīzijā? Vai tā nesīs kaut ko jaunu? Vai turēsimies pie vecām vērtībām? Gan. Mums šī sezona nāk ar tādām arī svētku reizēm. Mums 4 raidījumiem ir 10 gadi jau ēterā, un vienlaikus ar 70. Sezonas atklāšanu mēs suminēsim arī savus kolēģus. Bez tam, ja mēs runājam par jaunumiem, mums ir pilnīgi droši zināms, ka būs 2 jaunas dokumentālās filmas, ko ir veidojuši mūsu pašu cilvēki. Tas skars to periodu, kas
ir visnotaļ interesants, bet par kuru mēs vēl aizvien diezgan maz esam runājuši. Viena filma skars 20. Gadsimta 70. Gadus, un otra būs nu, stipri vēl izaicinošāka. Nē, ar tie latvieši par latviešiem 20. 30. Gados, par viņu iesaisti nu, tā kā tā laika režīmu veidošanā Krievijā un par viņu traģiskajiem likteņiem, kā tas viss beidzās, kuram traģiski, kurš cieta represijās, kurš izdzīvoja. Bet nu, mums jārunā arī par šīm te neērtām tēmām. Ja? Un ne tikai raidījumos, ko mēs darām, bet, protams, arī filmās. Nu, atgriezīsies ar jauno sezonu jau skatītāju iemīļotie raidījumi. Es droši vien nesaukšu visas, jo faktiski visi arī atgriežas. Ja. Mēs esam domājuši arī par jaunām filmām, par jauniem seriāliem. Mums būs, piemēram, Kaimiņu Igauņu seriāls. Man liekas, ka ļoti būtiski, ka mēs arī uz saviem baltiešu kolēģiem paskatāmies un rādām, tāpēc, ka man liekas, ka Latvijā mēs viņus nu, tā kā mazāk esam redzējuši. Nu, un, protams, informatīvā analītika mēs vēl joprojām ļoti aktīvi, un jūs to noteikti zinat, ja sekojam notikumiem Ukrainā. Nu, tur pagaidām kāds miers, diemžēl, nav iestājies. Un tas, nu, mēs to uzskatām par ļoti svarīgu pienākumu sekot līdzi. Un, nu, tas jau skan diezgan banāli. Ja, nedrīkst nogurt no Ukrainas notikumiem, ja, bet nu, tiešām nedrīkst. Un mēs tam sekojam līdzi. Šobrīd, protams, arī visas valdības kolīzijas mums ir nu, ļoti svarīgas valstī kopumā, jo nu, vai mēs tad noticēsim politiķiem un viņi arī veidos to ekonomisko izrāvienu vai nē, vai kā. Tas jau ietekmē mūs visus un katru ikvienu, jo nu, būtībā tas klāsts ir plašs, jo arī mazajiem skatītājiem kaut kas ir domāts, kuriem veidojās paradums skatīties televiziju. Mazajiem skatītājiem ir ļoti daudz. Mums ir gan animācijas seriāli dažādi, ko mēs varēsim piedāvāt mazajiem skatītājiem, gan animācijas filmas, arī vietējā ražojuma filmas. Mēs turpinam attīstīt savu bērnistabu. Es zinu, ka tie vecāki un bērni, kas lieto mūsu bērnistabu, nu, ļoti atzinīgi to vērtē, jo tur nu, caur izklaidi, caur rotaļāšanos bērniem pieejamā veidā var attīstīties, mācīties un un iegūt jaunas zināšanas un prasmes un iemaņas. Tā kā arī par bērniem ir domāts, tāpat joprojām būs Ralfs Gatavu un citi bērni iemīļotie raidījumi, joprojām būs YouTube saturs pusaudžiem, tā kā to mēs nu, paturam prātā. Un, protams, mums ir lieli plāni arī uz nākotni, bet nu, mēs ļoti, ļoti ceram uz jā, uz finansējumu, lai tos plānus spētu arī realizēt. Jā, es domāju, ka, protams, tāds sabiedriskā mēdija satura veidošanas tāds ļoti apjomīgs, liels domāšanas darbs. Kā jūs varētu teikt, kas ir tās vērtības, no kurām arī 70. Sezonā mēs pilnīgi noteikti neatkāpsimies, un mēs varam skatītājiem apsolīt, ka tādi mēs būsim joprojām. Kritizējiet mūs vai nē? Nu, mēs, protams, ka varam atsaukties uz mūsu pašu vērtībām. Tā ir neatkarība, izcilība, atbildība. Mēs esam mēdijs, kurš tiecas uz izcilību. Mēs esam atbildīgi sabiedrības priekšā par to, lai informācija būtu uzticama. Un kā mēs redzam krīzes brīžos, tieši sabiedriskie mēdiji ir tie, pie kuriem griežas pēc informācijas, uz kuru sniegto informāciju paļaujās, lai jau rīkotos. Un, protams, arī neatkarība ir pats pa sev saprotams, ka mēs neesam mēdijs, kur var ietekmēt, lai kā varbūt atsevišķi sabiedrības nocekļi to gribētu panākt caur dažādiem pārmetumiem. Ir ļoti spēcīgas institūcijas, kas principā arī mums palīdz, piemēram, sabiedrisko mediju ombuds, kuram ir, pie kura var griezties ar jautājumiem, kāpēc ir viens vai otrs satura gadījums nonācis ēterā. Mēs sadarbojamies ar ombudu. Tā kā, manuprāt, tās vērtības viņas ir ļoti universālas, aktuālas jebkad, un uz viņām skatoties mēs arī veidojam gan mūsu
Latvijas televīziju kā spēcīgu, jaudīgu mediju, gan arī strādājam sabiedrību.